Šodien visiem dzimšanas diena. Nu, prieks. prieks, ka šodien visiem dzimšanas diena. Jā, mēs varētu arī tā teikt, ka šodien mums visiem ir dzimšanas diena, jo šodien mēs visi iestartēsim kaut ko pavisam tādu, varbūt tās, es varētu teikt, nebijuši. Vismaz to, kas saistās ar dzīves elpu, es pilnīgi droši varu teikt, ka tas ir kaut kas nebijis. Un par to man ir liels prieks jau vienmēr, kad kaut kas tiek darīts tā kā nelīdz šim, tad ir tā fantastiskā sajūta, kad tu esi kaut ko paveicis vairāk, un tātad tu esi pakāpies mazlietiņa augstāk, un tātad tu saproti, ka tu vari vēl labāk, vēl vairāk, un vēl interesantāk, vēl savādāk, un tā tālāk. Tāds īsts paša apliecināšanās moments, varētu teikt tā, savas pašvērtības celšanas moments šodien ir dzīves elpā, un arī ne tikai dzīves elpā, bet arī visiem dzīves elpas pasniedzējiem. Lūk, un tātad, šodien tātad ir mēs aprīlis, un tas, ko mēs aprīlī gribam jums piedāvāt, tas viss ir saistīti tikai un vienīgi ar prieku, ar sirds prieku, ar sirds atvērtību, ar mīlestību, ar pateicību, ar daudz smieklu davām, un mēs ļoti, ļoti ceram, ka tas jūs uzrunās, un ka jūs tik tiešām arī pieņemsiet šos te izaicinājumus, ko mēs jums arī šovakar stādīsim priekšā, un aprīlis, kā jau es esmu teikusi, ir ne tikai aprīlis mēnesis, kurā mēs atceramies, kad prieks rodas ikvienā no mums, bet aprīlis ir arī lieldienu laiks šajā gadā, un aprīlis ir arī dzīves elpas dzimšanas dienas, viens no mēnešiem. Mēs martā iesākām, un tagad aprīlī mēs svinam, jūs redzat uz mūsu dzīves elpas logo, ir šlēpīta, jubilējas bante, un tātad mēs esam arī šādās te noskaņās visu aprīlu mēnesi, un aprīlis mums nesīs ļoti daudz priekš pašiem mums dzīves elpā, ļoti daudz jaunumus un jaunas pieredzes, un nu, izskatās, ka jau maijā mēs jums atkal varēsim iepriecināt ļoti, ļoti, kaut ko ļoti, ļoti īpaši, ko mēs jau gaidām labu laiku. Nu, lūk, bet aprīlī ir ļoti daudz interesantas nodarbības. Aprīlī ir, es ceru, ka jūs jau esat iepazinušies ar šo, ka jums nestāstīšu par nodarbībām aprīlī. Viss ir mājaslapā, tad ar visu jūs varat iepazīties, visu jūs varat izlasīt. No sirds iesaku jums vērst uzmanību uz lielajiem mega kursiem, kur tiešām ir ļoti vērtīgi un ļoti piepildīti ar informāciju un zināšanām un dažādām pieredzēm, kas atkal var jums noderēt jūsu darbiņā pašam ar sevi, jo dzīves elpas uzdevums ir palīdzēt tik vienam latvietiem visā pasaulē būt kopā ar mums, pirmkārt atrast sev draugus, atrast sev līdzīgi domājošos un dot iespēju mācīties sev pilnveidot, lai tādā veidā arvien tuvāk un tuvāk mēs nokļūtu tai dzīvē, par kuru mēs sapņojam un kuru mēs varam arī realizēt. To mēs tagad visi zinām. Nu, lūk, tātad es domāju, ka ļoti daudz smieklu devas vēl būs šodien, bet tas, ko es gribu šodien, tas mans uzdevums šodien, ko es gribu jums pavēstīt, ir tāds, ka pavisam drīz pēc 63 dienām, pēc maniem pulksteņiem un kalendāriem, pēc 63 dienām dzīves elpā būs atkal kāds ļoti, ļoti īpašs un fantastisks notikums. Un tieši šodien, 1. aprīlī, es viņu gribu par viņu jums pastāstīt, jo jūs tālāk sapratīsiet, kāpēc tas ir notiek tieši šodien, jo tas, kas saistās ar prieka izaicinājumu aprīlī, ir cieši saistīts arī ar šo notikumu. Un tālūk, mīļie, tātad, lielais vasaras saiet. Šis tik tiešām ir ļoti, ļoti, nu,
izauklēts un ļoti, ļoti izsapņots pasākums, un šajā te lielajā vasaras saietā varētu teikt tā, ka realizēsies vismaz mani sapņi ļoti daudz. Un es ceru arī, ka jūs ejie, un tātad mēs tiekamies lielajā vasaras saietā ar nosaukumu Tuvāk saulē, tuvāk gaismai, un notiks šis te vasaras saiets Veczemju klintīs, turpat, kur pagājuši gadu skaistajā Vidzemes jūrmalā, un varēsim kopā sagaidīt saulēktus un saulrietus un daudz citas labas lietas darīt. Un vadoties pēc pieredzes, ko mēs ieguvām, nu, pat ziemas retrītā, kur mēs bijām ļoti daudz, īstenībā likās, ka šīs te 2,5-3 dienas ir tikai tāds ieskrējiens, lai varētu savā dzīvē tiešām kaut ko mainīt pēc šādām te nometnēm un saietiem. Un tāpēc es nācu uz domām un sajūtām, kad nu, tās 3 dienas ir mazlietiņa par rīšu, ja tik tiešām tā nopietni, tu nebrauc tikai uz plezīru, bet tu brauc arī kaut ko, nu, tā kā mainīt, tā kā kaut ko priekš sevis paņemt un kaut ko sevī pārstartēt, iestartēt, kaut ko sevī transformēt un mainīt. Un tā, nu, mums ir radušies 2 pasākumi vienā, tāda ir lielais vasaras saiet, un sāksim mēs ar vasaras retrītu, maģiskais spēks tevī, un šis te vasaras retrīts būs ļoti, nu, ļoti, ļoti. Viņš būs ļoti savādāks, nekā ir bijis dzīves elpā, jeb kas līdz šim. Jo šajā te maģiskajā retrītā mēs dosimies ar Ivo Puriņu, mūsu pasniedzējs Ivo Puriņš. Bija ļoti priecīgs, ka viņš uzzināja, kurā vietā notiks šis te lielais saiets. Un Ivo piepildīs, varētu teikt, jau domās ir piepildījis vienu no maniem sapņiem, tātad mēs dosimies pārgājienā. Mums būs retrīts, retrīta daļā mums būs maģiskais pārgājiens, un mēs iesim pa spēka vietām. Šajā vietā, Vidzemes jūrmalā, ir ļoti daudz spēka vietas, kuras pārzina Ivo Puriņš, un viņš ir izdomājis mums maģisko pārgājienu par šīm spēka vietām, tā kā mēs vienu dienu dosimies pārgājienā. Un šajā te retrīta daļā mums būs arī pasniedzējumā ir Gūtmane, kas mums dos jaunus instrumentus savu potenciālu atvēršanai un attīstīšanai, jo mēs ļoti, ļoti daudz laiku pavadīsim meditācijās. Mums būs kvarca meditācija kopā ar Guntu Daudži, mums būs Tibetas dziedošo trauku meditācija, un mums būs arī rituāli šajā te retrīta daļā. Tā kā būs ļoti, ļoti, teiksim, piesātināts un, nu, manuprāt, ļoti arī pārdomāts šis te pasākums, jo es tik tiešām gribēju izveidot retrītu, kā retrītu, kur nav tik ļoti daudz visa kā, bet kur ir tā pamatīga un dziļa un tā līdz mielēm. Un, protams, būs arī tādas lietas, kā vēl vairāk sevi iemīlēt. Un tur mums nāks talkā Inga Gromova, par ko es esmu ļoti priecīga, jo vispār visa šī te nometnes programma, jūs arī varēsiet viņu iepazīt, ir domāti tā, ka nevis jūs atbraucat uz šo pasākumu, lai uzzinātu kaut ko par kaut ko, vai saprastu, ka tas strādā, vai tas ir vērtīgi, vai šito es gribu vēl dziļāk izzināt, bet šī programma ir veidota tā, ka jūs šajās te dienās arī ar to, ko mēs strādāsim, jūs iegūstat arī rezultātu. Lai jūs ne tikai uzzinat šo informāciju par to, ka tas ir labi, bet jūs arī pats to izjūtat uz sevi. Tāpēc gan šīs te nodarbības, gan arī šī te retrīta daļa, viņa tiks veidota, nu, tā mazliet savādāk nekā līdz šim. Un par to jūs, protams, varēsiet arī izlasīt mājaslapā. Un tad savukārt būs otrā daļa, no 9. līdz 11. jūnijam, kura būs saucamā nometnes daļa, ieskaties spogulī un audzē mīlestību, un mēs arī šajā te daļā mums būs arī meditācijas un
Un mēs ļoti, ļoti nopietni strādāsim. Un tur mēs arī satiksim pēc ilgiem laikiem, es nezinu, cik tagad ir 2 gadi, laikam, vai, jā, laikam 2 gadi. Mēs satiksim pasniedzēju Ingūnu Dadeiku, un ne tikai satiksim, viņa arī ar mums strādās tā pamatīgi un tā spēcīgi. Un, protams, mums būs, nometnes daļā būs arī mandalu dejas, kuras mēs ļoti iemīlējām ziemas retrītā. Mums būs Santa Pīlāce, kas mums ļaus ieskatīties dvēseles spogulī caur aurisomas kudelītē. Protams, mūsu iemīļotā dziedniece Beate Sprodi ar sievišķās un vīrišķās enerģijas sakārtošanu. Un Gunta Daudze mums mācīs, brādīs, es pieļauju arī, ka iemācīs, kas ir intuitīvā zīlēšana. Protams, Tibetas trauki un meditācijas, un, protams, Maira Gutmane atvērs atkal iespēju ieskatīties sevī vēl vairāk caur dažādām citām metodēm, jo tas spogulis jau ir mūsos, un mēs paši to apzināmies šobrīd, mēs domājam, ka mēs visi zinām, ka tas cilvēks, ja tā būtne, ko mēs ieraugam no rīta savos spoguļos, ka tas, kā viņš izskatās un kā viņš jūtās, ir atkarīgs tikai no tā, ko mēs ieraugam tajā spogulī. Un tāpēc mēs ļoti, ļoti gribam, lai šajā te nometnes laikā jūs vēl vairāk sevi saprastu, izprastu un pirmkārt jau iemīlētu sevi tādu, kāds jūs esiet. Un caur to arī tad visi pārējā pasaulē ap jums spoguļosies savādāka, krāšņāka, spožāka, krāsaināka un visādi citādi labāka. Nu, lūk, tāds mums ir ieskats, mazs ieskats, ko es jums šodien gribēju iedot par šo te brīnumaino pasākumu, kuru es tiešām jau gaidu. Es viņu jau gaidu. Un, protams, būs arī dažādas papildus iespējas. Ir tā, ka sākot no šodienas, no šī vakara, vai pat tuvākajām dienām, nu, principā no šī vakara, jūs jau varat sākt pieteikties uz šo te nometni, jo, kā vienmēr, mums ir šīs te brīnišķīgās iespējas, kad ir tā saucamā agro putnu cena. Un šī agro putnu cena šoreiz būs tādu ilgāku laika sprīdi, veselu mēnesi, bet vienalga jūs nu, domājiet laicīgi, jo pēc tam, protams, būs cita cena. Jūs varat izvēlēties, ir padomāts par to, ka jūs varat piedalīties visā šajā lielajā saietā. Ir padomāts par to, ka ja jūs gribat tikai retrīta daļā, jūs varat piedalīties tikai retrīta daļā. Ir padomāts par to, ja jūs gribat būt nometnē, tad jūs varat būt arī tikai nometnē. Tā kā es domāju visām gaumēm, visām iespējām un, protams, tā kā nometne ir vesels 5 dienas, tad mēs viņu pasludinām laicīgi, jo, ja jūs gribat būt, tad, protams, jums ir savu laiku un darba laiku un brīvie laiki jāieplāno. Tā kā jūs to visu jau varat darīt jau tūlīt un tagad ar nākošo nedēļu. Un būt kopā ar mums šajā te nu, brīnišķīgajā pasākumā, kas atkal ir zināmā mērā izaicinājums, un tā ir atkal mūsu iespēja, tieši dzīves elpas iespēja augt, jo ja šis pasākums mums pašiem iespie sirds un arī, protams, iespie sirds jums, mīļie klausītāji, tad jau mums ir idejas par nākošajiem soļiem. Ja mēs gribam attīstīt šo te, lai pēc iespējas vairāk cilvēki var pavadīt laiku ne tikai atpūšoties, bet arī iegūstot zināšanas un tādā veidā mums vēl ir ļoti daudz interesantu projektu, kurus mēs gribam īstenot. Un tāda nākošais, ko es gribu šai sakarā jums teikt, un pavisam drīz es varētu arī
dot vārdu Ingūnai Dandēkai, bet pirms es vēl mazliet pieskaros šai saistībai aprīļa prieka izaicinājums un dzīves elpas lielais saiets, es gribētu palūgt, vai kāds no pasniedzējiem, kas šeit ir, pieņemsim Inga Gromova, vai Inga, tu varētu mums mazliet pastāstīt par to visam īsi, kas tev ir padomā nometnē? Jo es zinu, ka tu tur būsi ar ļoti vērtīgām lietām, kuras es jau ļoti, ļoti gaidu. Labvakar visiem! Nu, ko pasāstīšu jums? Pavisam, pavisam īsi par nometni un plānoju nometnē tādu rūnisku pasākumu. Mums nometne būs ar to, ka mēs iesāksim pirmkārt jau paši iesim, meklēsim sev piemērotus akmeņus, lai veidotu šīs rūnas. Rūnas mēs gatavosim, tāpēc mēs ieliksim šo savu enerģiju, šo savu darbiņu iekšā visā tajā. Un mums būs tāds meditatīvs īpašs rituāls, kur mēs iesim, meklēsim pie jūras visu tos akmentiņus, lai izveidotu šīs rūnas un visu nometnu laiku, tad nu, es vairāk stāstīšu par rūnām un ko katru rūnu nozīmē, un tad mēs viņus arī gatavosim un, protams, aktivizēsim un strādāsim ar šīm rūnām. Nu, tas īsumā. Protams, nekādā gadījumā mēs arī neaizmirsīsim sejas jogas vingrošanu nometnē. Tas arī īsumā man bija viss. Nu, visas tiešām gaidam uz šo nometni, jo nu, nometne būs vienreizēji. Paldies! Paldies tev, Inga! Es jau gribēju dzirdēt tieši to, lai tu pasaki. Lai tu tieši to arī pasaki, ka būs sejas joga. Iedomājieties to, ja jūs esat visā lielajā vasaras saietā un četrus rītus no rīta jūs kopā ar Ingu vismaz pusstundu vingrojat sejas jogu, jūs pilnīgi droši aizbrauksiet mājās ar citu seju. Jūs varēsiet pat uztaisīt eksperimentu, varētu nofotografēties uz saietu atbraucot un pēc tam aizbraucot vakarā. Prombraucot, teiksim, nofotografēties un redzēt, kāds ir rezultāts. Pilnīgi droši var teikt, ka rezultāts būs. Nu, lūk tā. Un man ir viens stāsts, es atkal atcerējos, kad es ieraudzu Ingu, es jums izstāstīšu, pirms es beigšu vārdu, un došu Ingūnai Dandēkai vārdu, tad es jums izstāstīšu vienu humoru. Bet tagad es varētu lūgt Mairiņu tevi. Jo pārējie pasniedzēji, dzīves elpas pasniedzēji, kur nu kurais, kurš ir mežā, kurš ir, nezinu, vēl kaut kur, mēģinu caur internetu pieslēgties no meža, nu tā kā visādi mums te ir. Mairiņā, tu vari mums pievienoties un pastāstīt par savām sajūtām un par šo nometni. Nu, es mēģināšu trešo reizi jums pastāstīt. Pastāstīt par nometni. Tad cēt, ka viss pulvers jau izšauts, tad es mēģinu vienā teikumā pateikt ātri visu par nometni, jau ar trešo piegājumu. Tad liekas, ka viss, ko es varu pateikt, ir meitenes nāciet. Jūs noteikti kļūsiet par dievietēm, jūs kļūsiet par ģeniāliem ģēnijiem, un tas ir tas, par ko liels paldies Ingūnai. Ka viņa man iedeva to, kā man ļoti gribās saukties tagad, viņa nosaukuma. Viņa man sāk saukt par ģēniju treneri. Tas nozīmē, ka ja es tur būšu, jums nekas cits neatliks, kā kļūt par ģēnijiem, ne tikai dzirdēt, ka es jūs tā saucu, bet arī pašām to sajust. Jo Eva ir ļoti labi salikusi nometnes grafiku, un tur, ticat man, ja jūs tam visam iesiet cauri, un jūs visā piedalīsieties, un būsiet pieredzi, jūs nepaliksiet tāds, kā jūs atbraucāt uz nometni, jūs mainīsieties, un tas, manuprāt, ir pats foršākais. Un to, ko mēs jums tur dosim, to jau jūs varēsiet lēnām garām mierīgi izlasīt, jo tas, ko es došu, būs daudz un dažādas lietas. Manuprāt, tas, kas man pašai šobrīd visvairāk patīk un interesē, ir šie astoņi dao principi, kas patiesībā viņi nav tik ietilpīgi tādā ziņā, kā darbošanās ziņā. Tas ir ļoti liels iekšējs darbs.
Un visi šie astoņi principi nozīmē to, ka caur viņiem mēs varam iemācīties kontrolēt nekontrolējamās lietas. Kā mēs elpojam, kā mēs domājam, kā mēs fokusējamies, kāda ir mūsu pauze, kā mēs veidojam sevi kustībā. Tās visas lietas notiek mūsos automātiski. Un caur šiem astoņiem principiem, kurus mēs iemācīsimies, jūs saņemsiet līdzi arī materiālus, kā turpināt to praktizēt un attīstīt, jo, protams, tas ir laika jautājums nopietnāks, un aiz katra soļa jums nāks ar vienu jaunu pieredzi, bet iestartēt jūs noteikti to varēsiet un būt pieredzi. Tā kā ceru, ka tiksimies. Tā. Nu, es esmu tagad apakaļ, no jūs mani redzat un dzirdat, jo es nezinu, nu, kas tur šokar notiek, bet nu, es pieļauju, ka tā ir tā milzīgā enerģija, kas šobrīd ir sakoncentrējusies uz visu to, kas notiek. Tātad viss ir, jā. Labi. Nu, lūk, mīļie, un tas, ko es gribēju pastāstīt, un es tūliņās tad mazliet vēl pieskaršos šai sakarībai, lielais sajūts un prieka mēnesis. Un starp citu jums arī, jūs varēsiet, jums būs tā fantastiskā iespēja visu aprīli dalīties savos stāstos, piedzīvojumos, savos humoros un smieklos un tā tālāk. Bet par to jau tu dingu un dadēk. Bet stāsts ir dzīves. Mēs atveram šo ideju par to, kad aprīlī mēs gribam klausītājiem piedāvāt šo te prieku izaicinājumu. Un vienā no rītiem mēs sākam analizēt, ko mēs darīsim, kas jādara, ko darīs citi pasniedzēji, ko darīsim mēs, kā tas viss izskatīsies, kur mēs kaut ko publicējam vai nepublicējam, kur mēs rakstam vai ko, vai kaut kādas video un tā tālāk. Un Inguma saka tā, ka būtu ļoti labi, kad arī jums klausītāji un arī tā kā mums pasniedzējiem būtu katram savs tā kā šis te izaicinājumu partneris, draugs, badī, vienalga, kā mēs viņu saucam, ar kuru tad mēs kopā visu to mēnesi viens otru tā kā nu, turam uz tā prieka viļņa, teiksim tā. Un pēkšņi Inga Gromova saka tā, nu, un viņa saka, es nesaprotu, kā tas ir, es saku, nu kā, nu vienkārši tu pieņemsim Ingu Gromovu, es domāju, ka tu gribi to mēnesi pavadīt kopā ar Ingu Žicku tādā veidā viens otru pabalstot un rakstot vēstules un uzjaut uzmundrinājumus un uzturēt to enerģiju. Uz ko Ingu Gromovu saka tā? Nu, bet kā? Es tagad braukšu pie Ingas Žickas veselu mēnesi dzīvot? Lūk jums aprīlis. Es kā šito atceros, un viņa arī šodien raksta, ka viņa krāmē čemodāns un brauc uz Rīgu pie Ingas Ružickas, lai piedalītos aprīļa mēneša prieka izaicinājumam. Lūk tā kā mūsu dzīve visi ir pilna ar dažādiem šādiem humora notikumiem, un mums vajag viņus vienkārši viņus vajag... Nu, viņus vajag gaudzēt, viņus vajag pieņemt un vajag un pašiem par sevi pasmieties, man liekas, tas ir visforšākais. Labi, dodamies mēs tālāk, mēs vēl te mazliet esam par visiem saviem tehniskajiem jautājumiem pārbīdījuši, bet tagad, mīļie, esiet uzmanīgi. Es mazliet jums pastāstīšu, bet jūs visus gaida fantastiska iespēja, absolūti ikvienu, kas piedalīsies šajā tēmā mūsu aprīļa mēneša izaicinājumā. Tātad, kāda ir saistība lielajam vasaras sajietam ar aprīļa mēneša izaicinājumu? Viss tiešākais. Un šis sajiets ir tāds, ka visi tie, kas piedalīsies, un, protams, Ingu un Dadēk jums tūliņ pats stāstīs vairāk, bet es no savas puses varu pateikt tā. Visi tie, kas piedalīsies lielajā šajā te aprīļa mēneša prieka izaicinājumā, jūs piedalīsieties loterijā, un tas vēl nekad nav dzīves elpā bijis. Šāds balvu fonds nav dzīves elpā vēl bijis. Un tātad balvā ir viena bezmaksas biļete uz dzīves elpas lielo saietu,
Un vēl divas, pirmā, otrā vieta, ne, bet otrā, trešā vieta, ir iespēja būt šajā te vasaras sajietā ar 50% atlaidu. Lūk, tas ir tas, kas nekad vēl dzīves elpā nav bijis, un par ko man pašai ir tiešām liels, liels prieks, ka mēs to varam, ka mēs to varam, un tas ir tikai tāds mazumiņš, un tas ir tikai sākums, un man tiešām par to ir liels prieks, un savu citu tās nav vienīgās dāvanas, ko jūs saņemsiet šajā te prieka mēneša izaicinājumā, un tātad pavisam drīz es došu vārdu Ingūnai, lai viņa varētu jums stāstīt, kas tad tas ir par prieka mēneša izaicinājumu, kas tur jādara, kas notiksies, un atceraties to, ka esot visu aprīli kopā ar mums un pat vēl ilgāk, bet nu noteikti aprīli līdz 16. aprīlim, kad ir dzīves elpas dzimšanas dienas, tā kā beigu datums. Ja jūs piedalīsieties šajā te izaicinājumā, jums būs iespēja laimēt ceļazīmi uz lielo vasaras saietu. Nu lūk tā, mīļie, kas attiecās par braukšanu pie manis, tad pilnīgi droši varat kramēt čemodāns, tas nav aprīļa joks, pilnīgi droši varat kramēt čemodāns un jau gatavoties rudens retrītam. Un rudens retrīts notiksies Turcijā, šobrīd izskatās, ka no 15. vai no 18. septembra līdz 30. vai 2. 30. septembrim vai 2. oktobrim. Tā kā pilnīgi droši tie, kas grib ceļot, grib apskatīt pasauli un grib būt kopā ar savējiem un vēl pie tā visa tiešām būt retrītā un doties kalnos un braukt ar kuģi jūrā un vēl visādas citādas ekstras, tad pilnīgi droši varat jau ielikt savās plānotājos šo te rudens datumu. Nu, lūk, mīļie, tas man ir šim vakaram viss, ko es jums gribēju teikt. Es ceru, ka āķi lūpā ir iemesti un domas jau lido pa gaisu un idejas lido pa galvu. Un visas enerģijas tiek izstarotas tikai tajā virzienā, lai būtu kopā ar mums jūnija sākumā. Bet šovakar mēs visi esam nākuši kopā, lai mēs uzzinātu, kas tad ir prieka izaicinājums dzīves elpā aprīļa mēnesī. Un par to nu tad nu, vislabāk zinās stāstīt Ingu un Dadēk, jo viņa ir šī prieka mēneša izaicinājuma idejas autora. Tā kā es jums visiem saku... Es jums visiem saku, lai jums jauks šis vakars, noteikti klausieties, ausieties un piedalieties, un savukārt, lai jums ir superīgs mēnesis, un lai prieks un mīlestība un smiekli un jautrība un spēja atvērties pavasarim un visam labajam, lai tas piepilda visu jūsu aprīļa mēnesi. Es jums saku pagaidām tā. Bet kas to zina, varbūt, ka es vēl šokar atgriežos. Bet tagad es dodu vārdu Ingūnai Dadēkai. Ingūna, vai tu esi gatava būt kopā ar mums? Sveikas, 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 visas mīļās laimes čupiņas, kuras šovakar ir tur tajā garajā slejā pie viesiem un visas tās laimes čupiņas, kuras ir īsajā slejā pie pasniedzējiem. Starp citu, Ingai Gromovai šodien ir dzimšanas diena, un tas arī laikam nemaz nav vairs aptiļa joks. Viņa mums tur krāmē šampanieti savā koferī, ar kur viņa brauks pie Ingas Dužickas. Tā kā viss notiek un kā iet jums? Kā iet jums? Nu, es teātri šodien nekaicīšu, tāpēc kā jūs mani redzat, tā jūs mani redzat. Ja pieņemat, kad man ir muktas maidā un es te kaut ko kustos. Un tiešām tas aprīls dara visādas interesantas lietas šeit. Bet vispār es esmu stipri vien apjukusi šobrīd, jo es šis viss izaicinājums saucamā pasākums ir nu tiešām tāds kā jautrie kalniņi, no kura gala ķeries klāt vai no kuras puses skaties uz to visu. Un šodien mēs būvējām vēl daudz ko. Un īstenībā es biju sagatavojusi ļoti tādu garu runu par to, kas ir prieks un kāpēc mums vajadzētu rūpēties par savu prieku. Bet tad man pēkšņi šķita, ka,
ka es to runu nerunāšu, ka es jums vienkārši iedošu, kā mēs dažreiz sakam, āķi lūpā, un gan pati atmetīšu savu perfekcionismu un vēlēšanos visam sagatavoties gludi un skaisti un visu iepriekš saprast, kā tas būs un kas notiks. Un ar to pašu es šo treniņu piedāvāju arī jums. Un vienkārši, patiesībā sakot, par to arī ir šis te prieka izaicinājums, par to, kā mesties nezināmajā, kā ļaut sev caur vieglumu, caur prieku, caur spēlēšanos, caur ampelēšanos, caur humoru, caur lietām, ko mēs parasti ikdienā nedaram, kaut vai tādu interesantu lietu, ko mēs nedaram, ka mēs neapšaubam savus uzskatus. Mēs turamies pie viņiem un ik pa laikam pārskatam, varbūt kaut kas ir pielabojums, varbūt vēl kaut ko var uzzināt, bet tas ir tas arī, ko es aicināšu un darīšu pati apšaubīt īstenībā un pārevidēt visus tos uzskatus, kādi ir man. Un jūs savukārt, kāda ir jums par dzīvi, par laimi, par to, kā pasaule strādā, par to, kā vēlēšanās piepildās, par to, kā mēs ejam uz mērķiem un gal galā par to, kas mēs īstenībā esam. Un kāda ir patiesība par katru no jums. Par katru no jums kā kaut ko fantastisku, kā kaut ko unikālu, kā kaut ko vienreizēju. Tagad man sāka lietas kāsties arī, poltergeist ieradās. Un vienmēr cekot, es būvēšu intrigu. Tas, uz ko es jūs aicinu, es ko aicinu visa dzīves elpa, un droši vien arī vēl kāds no pasniedzējiem viennozīmīgi, jo Maira Gūtmana arī jau ir iesaistījusies un āķis izkarinājusi prieku izaicinājumu. Tadā, šodien mēs viņu atklājam. Kā tad tas viss notiks un kam tas viss ir par godu? Ja tas nav jautri, tu to dari nepareizi. Šo te citātu es uzdūros pavisam dažas dienas atpakaļ, un man tā kā, ziniet, tā kā, kad ja baznīcā nozvan, tā dungš, un pēkšņi liekas viss ķermenis novedrē. Un es ļoti, ļoti tiecos piekrist šeit patiesībai, ja tas nav jautri, es kaut ko dara nepareizi. Un ja kaut kas nav viegli, tad es arī to daru nepareizi. Un atbilde nav viss tajā, kā to darīt pareizi, bet kā to visu pārvērst par jautrību, kā to visu pārvērst par vieglumu, kā tajā radīt priekš sevis aizrautību, prieku un tā tālāk. Un tiešām, tiešām, tiešām viss mans īstenībā pēdējais pusgads manā dzīvē ir tāda ļoti, ļoti liela atklāsme par to, ka dzīvot priekā, dzīvot prieku enerģijā, radot prieku vēl pirms ir kaut kas, par ko reāli priecāties. Tas ir daudz nopietnāk nekā es esmu iedomājusies un droši vien, ka jūs esat iedomājušies par to, kā strādā dzīve un kā tas viss notiek. Tātad, ja tu vēlies būt tiešām ne tik vien mīlestības elektromagnēts, mēs atkal runājam par enerģiju, vai ne? Viss ir enerģija, bet vispār magnēts visām labajām lietām, visām tām lietām, ko tu savā dzīvē vēlies redzēt, realizēt, izpildīt, sasniegt, esi rotaļīgs. Esi rotaļīgs, esi pārsteigumā, esi pateicīgs, jo tad visums, visa tā dievišķā iespēja eksplozija, tas bezgalīgais iespēja lauks, spēja pievērsties tev nopietni. Un jo atslābinātāks un rotaļīgāks tu esi, jo visums vairāk iesprints. Un jo otrādi, jo tu esi vairāk iesprints, jo tu esi vairāk sakreņķējusies, jo tu vairāk mēģini izdomāt, kā man to tieši darīt, kā to pareizi izdarīt, jo visums ir atslābinātāks. Jo, nu, ko tad? Tu taču visu zini labāk, vai ne? Es tātad šodien tiešām netaisīšu lekciju par to, kā tad tas viss ir un kā tai kvantu laukumā tās bezgalīgās iespējas un kā tas ir, kas ir liktenis un kas ir karma šajā te kontekstā un kas mēs esam kā manifestātori, kā tie, kas rada savā dzīvē. Jā, pat fiziskas lietas, kur nu vēl notikums apstākļus un kopumā savu garastāvoku viennozīt. Ne? Pavisam pāris dienas atpakaļ es vēlreiz ar savu meitu runājos un viņai bija tāds grūts brīdis un es viņai sirdi tundiņu vienmēr atceries, ka tas tavs garastāvoklis ir viena vienīga štrota ķīmija. Ķīmija, ķīmiskas process.
Un, ja tu iedod savām smadzenēm uzdevumu ražot vienkārši citu ķīmiju, tiek stāv ķermeņi. Viss, tas vairāk tev nekas nav jādara. Ķermenis darīs un ķermenis iztaisīs šo ķīmisko procesu, un tu vienkārši baudi rezultātu. Tik vienkārši tas ir. Tātad, ejam tālāk. Intrigu plosam vēl tālāk. Mēs jums piedāvājam veselu mēnesi prieka vibrācijās, kas savukārt nozīmē patiesības, mīlestības un laimes manifestēšanas pamat šita frekvence, pamat vibrācija, pamat stāvoklis, kurā tu kļūsti radītājs. Nu tāds tiešām uber kruts, super puper duper ģeniāls radītājs. Protams, tā ir viena nianse, bet var būt, ka šī nianse ir tā, kura visbiežāk mums iztrūkst, tad, kad mēs kaut ko dzīvē vienalga, gribam, negribam, tad katru baltu dieniņu no rīta līdz vakaram dzīvojam. Tātad veselu mēnesi. Un mēs tev aicināsim un kopā arī ar tevi to darīsim. Uzzināt to patiesību par sevi. Kas tad tu esi? Kas tu esi savā ķermenī? Kas tu esi savā, kā saka, visā šajā te visuma un dievišķo iespēju eksploziju laukā? Pie viena patricinot, satricinot, pamežģot savu prātu, ļaujot viņam atslēgties vai pieslēgties kaut kā savādāk, kontekstā ar visu to iepriekš konstruēto pasauli, ko tu esi līdz šim, vienalga vai tev ir 25, vai tev ir 45, varbūt tev ir 75, uzbūvējis, jo tā pašākā atklāsme tajā procesā ir, ka mēs esam tik ļoti palstījuši savu dzīvi uz tik ļoti tādiem, nu tad, kad saka melīgiem, tas tā mazliet draudīgi skan, bet vienkārši aploniem priekšatiem. Un kā mainās visa pasaule būtiski krāsas debesīs mainās, vai istabai sienas kļūst gaišāks un košāks, tad, kad tu pasaki, nē, es drīkstu izvēlēties, kādai pasaulē es ticu un kādu es viņu konstruēju nākamajā dienā vai no šī, tieši no šīta brīdiņa uz priekšu. Bez kompromisa prieks. Kas tas tā? To tu uzzināsi īstenībā procesā. Kā tu viņu radi, kā tu viņu uzturi, kā tu viņu palaid no sevis un kā tu viņu translēt tālāk. Un man ļoti, ļoti patīk, visai šeit idejai ir divi tādi, nu tā kā vislielākie tādi iedvesmi savoti, kas man pašai kalpoja. Viens ir Simerons. Tie, kas dzird šo vārdu pirmoreiz nekas, paliekat pie tām, un otrs ir Pemas draudzes darbi, Pemas draudzes raksti, un galvenokārt viņas grāmata pēdējā pateicies un kļūsti bagāts par to, kā radīt sevī šo te prieka frekvenci. Un tas ir viņas termins, ļoti par šīs dievišķās enerģijas apraides torni, jo, un es pie viņa palikšu, jo man ļoti, ļoti patīk šī te ideja, ka mēs katrs cilvēks esam kā šis te absolūtās mīlestības, dievišķās absolūtās mīlestības apraides tonis. Tagad tāds radio tonis vai televīzijas tonis vai mobīlais tonis, domā kā gribi. Bet ir lieta tāda, ka šim te tornim ir jābūt gan uztveršanas režīmā, gan raidīšanas režīmā vienlaicīgi. Vai ne tā? Un ļoti bieži tīpaši tie, kas mēs esam garīgā ceļa gājēji un izkopjam dažādas garīgās prakses un rūpējamies par savu intelektuālo, emocionālo, garīgo veselību un attīstību, mēs ļoti bieži ātri saprotam, ko nozīmē translēt mīlestību. Ne? Mēs meditējam mīlestības meditācijas un sūtam, bet mēs bieži vien esam aizmirsuši, ka mums pašiem ir jābūt pieslēgtiem attiecīgi uztvert to visu. Un tāpēc, lai šīta torņa komanda, iedomājieties, ja katrs cilvēks būtu šāds brīnišķīgs enerģijas apraides tornis, tad kas notiktu ar tiem, kas ir tev blakus? Ne? Ar taviem bērniem, ar taviem vecākiem, ar taviem kolēģiem, ar tavu ģimeni, ar taviem dzīvnieciņiem apkārt uz tavu dārzu vai puķu podiem, tad to tas palodzes. Faktiski sajusties šīta mēneša garumā, kā tas ir kļūt par šādu enerģijas apraides torni, nesarežģīti meditējot, nedarot visādas tādas nopietnas un smagas lietas, patiesībā sakot, tas ir vēl vienkāršāk. Vēl vienkāršāk kļūt par šo te apraides torni, parūpējoties iesākumā par vienu būtisku lietu, par prieku savā dzīvē. Un tas viss, protams, ietvers Jampadrats kvantu smilšu kastē,
kur tu būsi galvenajā lomā. Kā tad tas viss izskatīsies dabā, kas viss būs atkarīgs no tevis. Kā tas viss notiks. Tad, kad tu pateiksi jā, ka tu gribi piedalīties šajā te izaicinājumā un pēc mēneša būtu teiks pateikt, strādā, nestrādā, tā notiek vai nenotiek, tev pasauli pārkārtojās uz laimīgāku, priecīgāku vai ne, tad katru otro vakaru tu savā epistā saņemsi vakara pasaciņu. Ļoti nopietni, vai ne? Kas es kāds bērns, ka man vajag vakara pasaciņu? Tu vienkārši pasakiet man lūdzu, kad jūs pēdējo reizi dzirdējāt vakara pasaciņu, kur ir veltīta jums? Gribētos jums vakara pasaciņu. Un pavisam kopā būs 14 bāzes pasaciņas, tāpēc arī šis te mēnesis kopā sanāks. Katru otro dienu 14 pasaciņas. Noklausies vakara pasaciņu un droši ejiem mieru, tā kā pie parastajām vakara pasaciņām, ko lasa mamma, tētis, vecmāmiņa vai rādio. Nu, lūk, tāds arī ir izaicinājums. Jā, es pieņemu, ka jūs jautājat, vai tas ir viss vakara pasaciņas, un pat pēc tam jāiet gulēt. Nu, labi, tas var būt arī viss. Kā jūs vēlaties? Tas varbūt arī viss, bet ja tu negribi, lai tas viss, lai tas tur arī beidzās, tad katra vakara pasaciņu zaturēs izaicinājumu uzdevumu. Un tas būs tas, kurā tu sevi izaicināsi. Un šim te uzdevumam tev būs 48 stundas līdz nākamajai pasaciņai. Bet neraizējies, protams, ka tu varēsi šos te izaicinājumu uzdevumus pildīt, jebkā kā tu vienāk prātā, nu tā vienkāršot sakot, mēs kā dodam šo te laiku. Apšaubīt, saprast, pieņemt, nepieņemt, sadūšoties vai atslābināties un izpildīt uzdevumu. Pavisam kopā tātad būs tāpat 14 bāzes uzdevumu. Noklausījies kopā ar vakara pasaciņu uzdevumu un eičučēt. Vai tas ir viss? Ja tu gribi, tas var būt viss. Vairāk no tevis nekas netiek prasīt. Savukārt, ja tu negribi, lai tas ir viss, tu izaicini sevi un pildi šos uzdevumus. Tu redzēsi, ka uzdevumi būs tādi, kas tev dos absolūtu brīvību, un patiesībā viņus nepavisam nebūs grūti izpildīt. Un, nu labi, es vairāk neko priekšā neteicu, lai tas paliek par intrigu. Tātad, izaicini sevi un pildi uzdevumus. Līdz ar to tu pārliecināsies, izpētīsi, saņemsi pierādījumus par to, kas tu esi, vai tu esi tas, kas rada, vai tu esi tas, kurš tiesā, vai tu esi tas, kurš pakļaujās apstākļiem, vai tieši otrādi. Tu esi tas, kurš rada apstākļus, tu esi tas, kurš rada brīnumus, un tu esi tas, kurš vienkārši zin, ka viņš var būt apzināti priecīgs, laimīgs, apmierināts ar dzīvi katru mīļu brīdi, lai kas darītos apkārt. Ja tu gribi, tas ir viss. Bet ja tu negribi, lai tas ir viss, tad pat lielākais izaicinājums, es par tā domāju, vēl bez pašu izaicinājumu uzdevumu pildīšanas, kādam no jums varētu būt izpriecāties šajos te uzdevumos un pēc tam dalīties ar rezultātiem. Un dalīšanās ar rezultātiem mums notiks formā, dzīves elpas formā. Būs atsevišķi fórums prieka izaicinājums, kuram jums būs piekļūt, tad, kad jūs būsiet pateikuši, jā, es gribu šajā te izaicinājumā piedalīties, es viekšā, es piedalos, es daru. Un tur būs atvēlēta vietiņa, kur jūs varēsiet dalīties ar saviem rezultātiem, vai pārsteigumiem, vai jautājumiem, vai pierādījumiem par pretēju un kārtīgi pastrītēties. Kā tu to varēs darīt? Jebkā kā vien tu vienāk prātā. Zīmē, līmē, fotografē, filmē, veido, ierunā, ieraksti, video, bildes, jebko. Un iesaisti citus cilvēkus, ja tā gribi, ja vēlies. Formā tev arī būs palīdzība, kā šīs tu visas lietas tur dabūt iekšā. Ja? Vai nu video veidā, vai kaut kādu bildi, vai šo te pašu audio ierakstu. Šādu palīdzību tu no viennozīmīgi tur saņems, neuztraucies, ja tu nezini, kā to izdarīt, un tu atklāsi, ka vienmēr ir ļoti daudz cilvēku tev apkārt, kur ir gatavi tev palīdzēt šajā te prieka enerģijā. Un šajā te spēlēšanas, svinēšanas un
procesā mēs tev arī dodam nu, saucamos burkāns. Jūs zināt stāstu par ezelīti, ja, kuram vai nu strādā vai nu pātaga vai burkāns. Kāds ir rezultāts? Lai tev palīdzētu, lai tev būtu vēl jautrāk, vēl vieglāk, vēl aizraujošāk. Tātad tu saņemsi dāvanas. Un Inga jau saka paldies. Jā, viņa tomēr brauks pie Ingas Ružickas ar koferi, jo bariņā vienmēr ir jautrāk. Es par to vēl pieskaršos. Bet to, ka tu, kā tas ir, varbūt, ka ņem kādu talkās tev, vai atzotē, vai pie rokas, vai veselu bandu paņem, vai vienu cilvēku. Kādas tad būs dāvanas? Tad, kad tu būs teicis jā, tad, kad tu būs spēlējies, tad būs dāvanas. Visiem tiem, kuri būs līdz, kā saka, šīta mēneša beigām, līdz izaicinājuma beigām, būs dalījušies ar jebko šo te uzdevumu sakarā, izaicinājumu sakarā. Netiks vērtēts, pareizi, nepareizi, labi, slikti, atbilst, neatbilst, saprotam, nesaprotam, ir rezultāts, nav rezultāts. Ja kāds no jums būs dalījies ar šiem te rezultātiem par katru no šiem te uzdevumiem, viss jūs saņemsiet balvas. Kādas būs šīs te balvas? Tās pirmās un absolūtās balvas, pilnīgi droši, kuras būs, kuras nepazudīs, lai kad jūs beigtu šo te savu izaicinājumu, būs Mairs Gūtmans, ģēniju treneris, divas īsas meditācijas, bet neļaujiet maldināt sevi šiem te vārdiem īsas. Super prieks un kā kļūt laimīgam gan audio, gan video versijās, kuras viennozīmīgi tev palīdzēs paaugstināt šos te vibrācijas pozitīvajām emocijām. Un otra būs mana subliminālā vizualizācija Vinnes neatējot no kases, kur patiesībā nebūs nekāda sakara ne ar vinnēšanu loterijām, ne ar kasi, ar naudu vispār, bet lai palīdzētu tevi iesēt un izaudzēt pārliecību, ka patiesībā sakot, tu nepārtraukties veiksmīgs. Tu nepārtraukties veiksmīgs. Paspēj uz autobusu veiksmīgs. Atnāc mājās no darba veiksmi. Uztaisīja vakariņas veiksmi. Nu, kaut kā tā. Vai tu, Mairiņ, gribēsi arī nedaudz pastāstīt vairāk par šīm savām meditācijām vienā brīdī? Tad es tagad domāju, varbūt tad vēl pēc brītiņa tev to vārdu iedos. Labi? Ja? Super, brīnišķīgi. Es vienkārši pabeigšu par balvām. Un man te laikam slaidos nav, bet vispār te pienāk tos atkal šis te teikums, un vai tas ir viss? Ja tu gribi, tas ir viss. Bet ja tu gribi vēl vairāk, tad tu piedalies un laimē bezmaksas ceļazīmes lielo vasaras saiet. To, ko jau pieminēja Eva. Un tiešām šīta dāvana, tik liela dāvana, nekad vēl dzīves elpas vēsturē nav bijusi, lai cik mēs te dāsni dāļātos ar visādām dāvanām, fiziskām un digitālām un vienkārši emocionālā. Šīs te dāvanas vērtība tiešām būs vairāk kā 150 eiro. Un viens no jums, kas būs piedalījies, kas būs dalījies ar vismaz visiem 114 uzdevumiem, piedalīsies neizlozē šoreiz. Bet būs žūrija. Žūrijas sastāvs ir noslēpumātīts. Kas to zina, varbūt arī tu kādā brīdī tiks šajā žūrijā. Žūrija izvēlēsies vienu no tiem, kas fórumā būs bijuši nu, vienkārši varbūt visvairāk redzamajiem, varbūt vienkārši visvairāk optimistiskākiem vai vienkārši visaizraujošākajiem un iesaistošākajiem. Žūrijas kritērija netiks izpausti, ja tad žūrijas vērtēja kritērija netiks izpausti. Viņi būs atkarīgi no tā, kāda būs šīta jūsu atgriezeniskā saite, cik liels prieks staros no jūsu izaicinājuma. Nu tā, bet netik viena šīta balva, kā bezmaksas biļete, tas būs galvenajiem. Bet tiem, kas būs stipri tuvu, vēl divi cilvēki saņems iespēju nopirkt un iegādāties šo te biļeti uz nometni, uz lielo vasaras saietu.
brīvi izvēloties, vai viss aiziet, vai viena daļa, vai tikai retrīts, vai tikai nometne par pusi cenu. Skaisti ietaupījumi, vai ne tā? Nu, lūk, kā jums tas viss patīk? Un es nemaz nesaku ne četri, ka pievienosies vēl kaut kādu labumu no tā visu, kaut vai es jau zinu tagad jau, tikko jūs būsiet pateikuši sev, nu negluži tikko, varbūt paies kādu dienu. Jūs jau saņemsiet jau neapsolītās balvas, neizsludinātos visādus labumus, turpat fórumā. Ingai un Mairai patīk, kā visiem pārējiem. Nu, re, tātad tas par dāvanām, tas par burkāniņiem. Tātad, bet ko nozīmē priekš jums iesaistīties, vai ne? Jums droši vien ir tāds jautājums. Jo loģiski, ka programma šajā dzīvē nekas nenotiek pa velti, viņa dzindzina ausīs, vai ne? Saka, ne, tik skaisti jau nav kā izskatās. Bet ziniet, jā, šis te iesaistīšanās būs par jūsu dalības, kā saka, jūsu piedalīšanos pateicībā par to darbu, ko daram mēs, par to darbu, ko darat jūs paši, lai šis te burkāns priekšā jums īstenībā izskatītos vēl sulīgāks un jūs patiešām darītu un iesaistītos, jo vinnētā jau būs tikai jūs. Tad mēs nākam klajā ar tādu, vienalga, jebkurā gadījumā absolūti traku prieku izaicinājumu kombo. Ko tas nozīmē? Prieka izaicinājuma kombo nozīmē, ka ir divas iespējas piedalīties izaicinājumā un pateikt paldies kaut kādu summu par to iemaksājot. Vispirms tātad, kāds ir iespējas? Ir iespējas vienkārši teikt, jā, prieka izaicinājumam, saņemt vakar pasaciņas, dalīties, pildīt uzdevumus, piedalīties un dalīties ar uzdevumu rezultātiem un saņemt dāvanas iepriekš minētās un piedalīties izlozē uz izlozē. Sacensībā, ja? Skrējienā uz lielo balvu uz vasaras saietu. Un otra kombo iespēja ir prieka izaicinājums ar visu iepriekš minēto plus citādais plānotājs. Absolūti maģisks plānotājs, absolūti maģisks maģiska fiziska lieta, kura viennozīmīgi jums var palīdzēt šajā te prieka izaicinājuma brīdī. Nemaz nerunājot par visu to pārējo gadu, kas vēl seko, tad, kad jūs savu mēnesi kā būsiet izgājuši. Plānotājs ir īpatnējs ar to, ka viņš nav jāsāk no 1. janvāra. Nedomājot, ka tas ir ar noticējuši termiņu. Jūs viņu sākat no tā brīža, tad, kad jūs viņu saņemat savās rokās, jo ir kuras dienas. Attiecīgi turpinat gada garumā. Radīt brīnumus, vēlēties, priecāties un radīt šo prieku enerģiju, pirms vēl reālais prieku iemesls no ārpus ir parādījies. Plānotājam šobrīd, te ir tagad naudiņas izteiksmes. Kādu pateicību jūs varat ieguldīt, kāda būs jūsu ieguldījums pateicībā par šo piedalīšanos prieku izaicinājumā? Manuprāt, tās cenas ir vienkārši vērtētīgi trakas. Vesels mēnesis prieka vibrācijās, 21,89 eiro. Savukārt kombo variantā 31,89 eiro. Ja kāds no jums zina, tad, ja kāds no jums nezina, uzskatīvi, tad plānotājs viens pats atsevišķi. Plānotājs viens pats šobrīd maksā 28,89 eiro, man vienmēr sajūta. Nu, kurā gadījumā tas ir gandrīz 30. Kopā jums tas ir vienkārši tā, ka izlemiet, kas nāk pa velti, prieka izaicinājums vai citāds plānotājs jūsu prātā. Kas ir tā daļa, kas vienkārši jums iekrīt klētību vēl pa velti? Tāds tad ir šis te izaicinājums. Plānotājiem šobrīd ir pieejami 4 dizaina vāciņi. Jūs varat izvēlēties, kurš jums ir sirdī tuvāks, vai nu laima, vai mētri, vai pērkons, vai ir arī īpaši tāds zaļais vāciņš sadarbībā ar Greenwalk. Galvenīgs vienkārši skaists vāciņš tiem, kas grib dzīvot zaļu dzīvi un caur šo te plānotāju demonstrēt. Jā, es esmu tas, kurš uztur ekoloģiju ne tikai savās domās, bet arī visā pasaulē, vai otrā. Ja? Tālūk, kā jums tas patīk?
Es par plānotāju vairāk nestāstīšu, tad, kad jūs būsiet nonākuši šo te lapu, ko droši vien pavisam drīz jūs saņemsiet arī savos epistos saitīti, kur tad ir viss informācija vēl drusku vairāk nekā šodien stāstu. Jums būs saita, kur jūs varat nonākt arī kārtīgi izlasīt, kas tad ir šis te jaunās paudzes plānotājs, kā viņš strādā, kāpēc viņš strādā un kāpēc jums ir vērtīgi viņu ņemt savu blakus. Ir kāds, kam ir jau plānotājs? Tas ir klātesošie. Man pēdējās dienās tik smieklīgi dažādi šīs te pieredzes ir, ka man, es viņus vienkārši, man viņus laikam jāsāk pierakstīt, bet reizēm jau šķiet, ka es sāku palikt smieklīgi ar viņām dalīties. Jā, gaidu, protams, no visiem, kam jums ir, kādi ir rezultāti un kā jūs lietojat. Visbēdīgāk ir, kad es klausos, ka man ir plānotājs, bet es nerakstu viņā, un tad pēc tam teikt, nu loģiski, ka viņš nestrādā. Nu tā kaut kā. Tāda, mēram, izskatās iekšņa. Tad, kad tu būs pateicis, jā, visam šim te ampelim, visam šim te jāmpadracim, par kuru iespējams tu šobrīd tā īsti lagā neko nesaprot, izņemot to, ka jā, būs vakar pasaciņa, būs kaut kāds mistisks uzdevums, ko liks darīt, nezinu, jā. Cik tas maksās un kāds ir iespējas. Bet tad, kad tu vienkārši ļausies un teiksi, nu, man zaudē, taču nav ko, vai ne? Tad pēc tam šoreiz tiešām lūdzu, ļoti rūpīgi seko līdzi visai informācijai, kas tev nāk šajā tas sakarā pēc savu paldies pateikšanas un teikšanas, jo būs asmiekšā. Jo mēs vienkārši nevarējām radīt vēl vienkāršāku sistēmu, mēs jau tā radījām visvienkāršāko, kā ir iespējams, tāpēc lasi norādījums, kā tu vari piedalīties formā, kā tas īsti notiks un kur tev jāiet. Un pēc tam, protams, formā arī būs visi pilni noteikumi par to, kā tad vēlreiz, kā tiksiet pie dāvanām un tam līdzīgi. Ja, digitālā pasaulē arī tā liekas tikai, hop, piespied pulgu, visu atnāc. Ja, bet lai to visu uzbūvētu, tāpēc esat arī līdzatbildīgi par to savu veiksmi un sekojiet līdz visiem šiem norādījumiem un instrukcijām. Tātad vēlreiz, kur norisināsies visa jautrība? Pirmkārt norisināsies viņa tavā epistā, otrkārt viņa norisināsies formā, un tiem, kas ņems kombo otru variantu, būs arī tavā plānotājā. Bet, protams, kā pati galvenā vieta, kur tas viss norisināsies, būs tavā pasaulē, tavā prātā un ķermenī. Un tu droši vien esi dzirdējis, es necitēšu kādu konkrētu citātu, bet ideja par to, ka nu, pasauli, ka mēs tā tik vienkārši mainīt nevaram, vai ne? Bet mēs vienmēr varam būt kaut kas īpaši nozīmīgs, dažreiz tiešām tikai ar vienu vārdu vai dažreiz tikai ar vienu smaidu garāmējot, kas maina kaut ko otrā cilvēkā. Sajūtas, emocijas. Un zini, šajā brīdī tu droši vari teikt, ka tu esi mainījis pasauli. Un zini, kāpēc? Tāpēc, ka tā cilvēka pasaule tajā brīdī mainījās. Mēs mainām pasauli, katru mīļu brīdi iedarbojoties ar citiem, un tā ir mūsu pasaule, kura mainās katru reizi, kad mēs apzinātu, rūpējamies par to, lai mēs būtu tiešām nevis mēģinātu sagaidīt dievišķās mīlestības dāvanas un svētību, bet būtu vienkārši tie raidītāji, kas gan uztver, gan raida tālāk un palīdz visiem pārējiem par tādiem būt. Tā kā tu atceries vienmēr, tu maini pasauli. Tu maini pasauli arī tad, kad tu esi mīgrs, tad, kad tu esi sabozies, tad, kad tu esi neatmierināts ar sevi, vai tad, kad tev šķiet, ka tev neizdodas. Pirmā pasaule, ko tu maini savu pasauli. Es būtiski pāris dienas atpakaļ, pagājušās nedēļas beigās, pagājušo svētdienu, es darīju, man bija jāmācās viena lieta, ko es nemācēju, bet man bija diezgan augsti mērķi, un es nesapratu, kā to darīt, es meklēju internetā, un jo vairāk visādus tos šos pamācību video vai aprakstus skatījos, jo vairāk lielā aplikumā es biju. Es ar visu to procesu sevi novedu tik tālu, ka es biju gatava mest visu savu atribūtiku pa gaisu, un varbūt fotoaparātu gluži neprecienu, bet vismaz lampas un skrīmes noteikti.
Un es nezinu, varbūt tāpēc, ka es tiešām rūpīgi katru dienu rūpējos par to, lai man būtu šī prieka vibrācija, lai es būtu priecīga. Un tikko es pamanu sevi noraizēšos dusmīgu vai vienkārši tādu nekādu, es domāju tā, kur man ir veidi padancot, pasmieties, radīt joku pašai vai vienkārši pameditēt. Tad iespējams tāpēc, ka es tajā dienā nu tā kārtīgi ļāvos atgriezties negatīvajā. Es tiešām ļāvu sev, es piedzīvoju to, cik ļoti toksiskas ir šīs te mūsu emocijas, tad, kad mēs sevi saukājam par muļķi, par neizdevušos, vai kaut vai sakam tādus vārdus, man tas nekad nesanāks, es tajā neko nesaprotu, cik ļoti, ļoti tas ir toksiski. Jo dienu pēc tam viss mans ķermenis bija absolūti salausts. Es biju, cits reizes varbūt tas nav tik izteiksmīgi, bet nu šoreiz tas bija tā, ka viss. Un te nu bija man mācība. Paskaties to dienu atpakaļ, ko tu visu dienu darīji. Es uz tagad nedēļu ņemu pauzi, es saku, tad, kad man padoms, paskaties YouTube tutoriāls, negriezīsies ausīt. Un man nebūs vēlēšanās piedzīt ar negatīviem, ar toksiskām lietām, savu ķermeni, savu prātu, savu dvēseli, un kļūt nevis par laimes un prieka raidītāju, bet par neizdošanās, par jūs sapratāt. Ja? Tad es atkal ķeršos tam klāt. Tad, kad tas man būs viegli, es to darīšu. Tātad apsveicu tevi, ja tu jau esi pieņēmis lēmumu, vai pieņēmis lēmumu, tagad mazliet, vēl kas būs, ko es nepateicu. Tas ir mans papildus izaicinājums, mans personīgais izaicinājums, un es ļoti, ļoti priecāšos, ja tev arī tas patiks. Es esmu apņēmusies cītīgi arī šī te mēneša laikā atjaunot un papildināt, vai radīt, nu, faktiski tā kā no jaunas sadzīves būri fórumu, kas savulaik vizina nosaukuma Simarons. Tur ir fantastiski materiāli, daži gan ir zuduši, dažus var atjaunot arī no tiem materiāliem, ko tad, kad mēs simronējām dzīves alpā webināros, ko dalībnieki radīja, tie vienkārši ir fantastiski, un tie tagad stāv aputējuši, un neviens viņus nerad, tāpēc man ir izaicinājums sakopt atkopt šo tas atdzīves guri fórumu. Protams, tam nav jāpaliek tikai simroniskam, viss, kas ir par raganošanos, buršanos, jā. Sadzīves būt variantā, tas viss tur piederās. Tas ir tāds mans personīgais izaicinājums, un es tev aicinu tur arī paviesoties. Šis te fórums būs atvērts jebkuram. Visiem tiem, kas ir reģistrējušies fórumā. Īveta, paldies, palantāju lietoju, un esmu sajūsmā. Laipni lūgti vai nu fórumā vēlāk, vai nu citādā plānotāja Facebook lapā rakstīt savu sajūsmu, arī jautājumus, arī kreņķus, arī neskaidrības. Es varbūt izmantojot tagad momentu, varu pateikt, es visu laiku taisos, nu ziniet, slinkums virza progresu, un es taisos uzrakstīt tādu lielu gabalu, bet laikam jāatmet šī ideja rakstīt lielu gabalu, jāraksta, tad, kad ir impulss, mazais gabaliņš, par visiem šiem jautājumiem, kādus uzdod plānotāju sakrā, un visbiežāk jautājums ir, rakstu, nekas nenotiek. Nu, rakstu, nekas nenotiek. Ko var ieteikt? Vispirms varbūt atver acis platāk. Varbūt tu vienkārši neesi redzējis, ka notiek. Man ar tā ik pa laikam gadās, es kādu 4 dienas paiet, bet pīpiču izrādās, pīpiču, es tikai nepamanīju. Tas ir viens. Otrs, tad, kad tu raksti, tad, kad tu plāno šo te priecīgu prieku savā šajā konkrētajā vienā dienā, nu uz mirkli ļauj sev viņu sajust. Nu, uz to minūtī, uz to pusotru minūtu. Tiem, kam ir grūti aizrakstīt visu 16 lauciņus, varbūt paiet 10 minūtes, es nezinu, bet sajūt šo prieku tajā brīdī. Cik es tev maksā? Un otrs jautājums, ko vēl bieži prasa. Nē, labi, nestāstīšu teorīšu. Būs jums plānotāji, būs jums jautājumu atbildēšu. Sarunāt, ja? Kā tad tas ir, kad strādā vai kad nestrādā? Tadā!
Piedalīties prieka izaicinājumā var pilnīgi jebkurā laikā. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē to, ka kaut vai jūnijā izdomājāt, viss sākat iet. Nu, ko, mīļie, aprils turpinās, jā? Ingulne mums pazada. Šodien ir īsti jaudrība. Jā, tā kā es nezinu, kas notikās ar viņu. Iedot varbūt vārdu Mairim tev, tu varētu pastāstīt par šo te, par saviem pārsteigumiem šajā prieka izaicinājumā. Es zinu, ka tev viņu tur ir daudz, tas ir viens, un otrs es viņu gaidu ar ļoti lielu nepacietību, jo tās būs atkal ļoti interesantas lietas, kas noderēs mums darbiņā pašiem ar sevi. Es domāju, tas tik būs interesanti gadījumā. Es būšu kā trešā, kur mēģinu slēgties klāt, lai no tukšums un klusums un arī es uzkāršos un pazudīšu. Nu, lūk, kamēr Ingūna tiek atpakaļ un kamēr Eva tiek atpakaļ, tikmēr es trusciņu pastāstīšu par šīm meditācijām, un Eva, es jau aizsūtīju, viņa jau ir pamēģinājusi daļiņu, un tā kā šodien viņai jau ir ceļā, pie viņas ir visas, un patiesībā, kas ir interesanti, jā, tiešām tas, kā Ingūna teica, nemaldina tas, ka šis vārdiņš īsas. Jo mums liekas, ka tad, kad kaut kas liels un garš un pamatīgs, tikai tad tas strādā. Ja tas ir īsti, tad tas īsti nestrādā un nav nopietni vērā ņemams. Nu, katrā gadījumā es pie sevis viņas taisot, es vienkārši vienā brīdī konstatēju, ka es nesaprotu, kāpēc man ir tik labs noskaņojums, kāpēc es jūtos tik labi. Un tad es sapratu, ka joki jokiem, bet... Prieks ir nopietnis darbs. Tas ir apzināta nopietna izvēle un nopietnis darbs. Nu, negribas tā teikt, bet tiešām izrādās cilvēks ir tendēts domāt negatīvi un viņam ir iedzimta tieksme smadzenēs būt negatīvam. Tāpēc, lai būtu pozitīvs, mums ir jāpieliek nopietnis darbs. Un tā ir mana izvēle. Būt pozitīvai, tā ir mana izvēle. Un vienkārši šīs īsās meditācijas, viņas ir tā kā drusciņi atžgārināk, drusciņi savādāk taisītas, un viņas ļauj iestartēt to prieku. Protams, ka jā, mums tur ir nopietnas problēmas ar depresiju vai kaut ko tādu, tad ir jāliek varbūt vairāk klāt vēl, bez tikai šī meditācijā vien tur ir varbūt vēl nopietnāks darbs jāpieliek. Bet katrā gadījumā superprieks, tāpat ir kolekcija no piecām dažādām meditācijām, kurās ir pamainīta mūzika, un to vari varēt pēc noskaņojuma. Tev var būt pirmdienas superprieks, tev var būt otrdienas superprieks, varbūt var savādāk viņus apzīmēt. Varbūt brīvdienām tev būs šīta meditācija kļūt laimīgam, kas ar patiesībā ir īsa, viegla un vienkārša telefonā. No rīta pamostoties, pirmais, ko izdarīt, pādējot līdzi, pakustēties līdzi, kustība, noskaņojums, ja negribas smaidīt zīmos starp zobiem un pārslēdzās, un ķermenis pārslēdzās, patiesībā nemaz nav vajadzīgs ilgs laiks, vienkārši jānotur fokus, tas ir tas grūtākais. Tas nemaz tik vienkārši mums neizdodās, mums tikai liekas, ka mēs varam. Bet ja mums izdodās noturēt fokusu 17 sekundes, bet tas nav viegli, ticiet man. Man arī likās, ka ir viegli, bet tad, kad es sāku reāli strādāt, tas ir nopietni. tāpēc šajās īsajās mēs nesabotēsim sevi, mēs neteiksim, ka man nav laika. Jā, tāpēc, kad 6 minūtes, man vienmēr ir laiks. Man vienmēr atradīsies laiks pa ceļam no rīta uz tualeti, uzlikt jau šo superprieku un dejojot iet uz tualeti. Un tā tālāk. Tāpēc šīs te meditācijas man tiešām man viņas ļoti, ļoti, ļoti pašai patīk. Un tāpēc es esmu tā sajūsmā par viņu. Mana pasaule mainās mani dzīvi. Un tas
ir ļoti lielā mērā pateicoties priekam. Jo prieka attiecībai pret negativitāti ir jābūt nospiedošā pārākumā, lai tas viss zeltu un plauktu. Un, ja kāds varbūt no jums zina šo te 100 dienas, bija lieliskajos atradumos, varbūt jūs zinat, ka šim koeficientam, lai zeltu un plauktu viss, gan biznesa, gan attiecības, gan viss notiktu perfekti, ir jābūt 5-1. Tas nozīmē, uz katru negatīvo domu ir jābūt 5 pozitīvām. Bet tad, ja tu būsi šajā prieka, prieka sajūsmā, no rīta līdz vēlam vakaram un visu nakti vēl arī sapņos smaidīsi, tur nebūs iespēja vairs būt citādam koeficientam, kā tikai šādam, kas nesīs tev absolūtu lielisku, fantastisku, veiksmīgu, superīgu dzīvi. Un pasaule tiešām sāks smaidīt tev līdzi. Un tas ir tas, ko es tev arī novēlu no visas sirds. Un lai mums visām izdodās. Laimīgi un ne tā. Tātad piedalīties prieka izaicinājumā var jebkurā laikā, bet kāpēc, lai tu iesaistītos tieši līdz 16. aprīļa? Tāpēc, ka burkāni ir organiskas dabas, un aprīļa šī galvenā balva bezmaksas biļete uz lielo vasaru saiet, un 2 biļetes par puscenu tiks izlauzātas 15. maijā. Tāpēc tev vajadzīgs ir šis mēnesis, lai tu paspētu ieskrieties, saņemties, dabūt pūnus un atpakaļ un iesaistīties šajā spēlē uz galvenajām balvām. Viss pārējās būs visu cauru gadu, 2 gadus, 3 gadus, kad tu atcerēsies, ka varbūt ka ir vērts iesaistīties prieka izaicinājumā. Bet galvenais iemesls ir tāds, ko es tev gribu pajautāt. Vai tev tiešām ir nepieciešams ilgāks laiks vēl, lai sagatavotos un būtu laimīga? Vai laimīgs? Sāks tagad. Neatliec. Tehniskā informācija gan ir tāda, ka vēstules, ja jūs arī izlemsiet, ka jūs visi jāpiedalāties no šovakara, no rīta vai no rītvakara, vēstulītes pie jums sāks nākt no pirmdienas. Ziniet kā, no pirmdienas sāks jaunā dzīve. No pirmdienas, no trešā. Bet tie, kas iesaistīsies pēc trešā datuma, jums vienkārši no nākošā vakara viss notiksies. Savukārt, fórumā, ja jūs reģistrēties fórumā jau iepriekš, neatkarīgi no tā, vai jūs esat prieka izaicinājumā vai neesat, tad visi šie te papildus materiāli, viss tas, ko es te iepriekš solīju, tas būs nu kaut kad svētdien uz pēcpusdienu, ja, jo tur ir vēl ko būvēt, tā kā nekreņķēties, ja jūs ieskrienat un ups, nekā nav īpaši, ja, es ļoti mēģināšu rūpēties, lai tur vismaz kaut kas ir. Bet tie, kas noteikti nav vēl bijuši formā, jums ir kurā gadījumā tur ir ko darīt. Kaut vai pateicības formā dzīvoties un sākt šo pateicības ceļu. Kaut kas pa vidu čatā rakstīja, noklausies vakar, pasaciņai čučēt un pasaka paldies. Nu, lūk, vai ir kādi jautājumi, vai ir kādi ierosinājumi, vai ir kādi dāvanas varbūt, piemēram, ir, ko man atsautīt, vai pārējiem pasniedzējiem. Ļoti daram uz šo te līdzdalību, jo šī aktivitāte, šī iespēja dalīties ar tas, kas padarīs šo te izaicinājumu pašam sev, jā vai nē, vai prieks rodas no manis vai nerodas no manis, par to lielo spēku, kurš jūs pēc tam tā kā tādu sniega bumbu no kalna, kas veļās, jūs velsieties augšā. Velsieties augšā, sakiet, kā gribiet, tuvāk Dievam, tuvāk visumam, tuvāk laimei, tuvāk priekam, tuvāk piepildījumam par dzīvi. Man šovakar ir viss, Mariņa, vai tu dabūji pastāstīt par savu dāvanu? Man liekas, ka visādi ir webināros gājis, bet šitik traku vēl nebija gājis. Jā. Gaida jūs prieka izaicinājumā, atļaujieties būt bērni, sākot ar to, ka jūs ietinat kājas tūtiņā vakarā un vai kādam palūdat, ka jums ietinat kājas tūtiņā, uzliekat savu vakaru pasaciņu, klausieties kaut 3 reizes dienā vai 6 reizes pēc kārtas, kā gribiet, izbaudiet to, ka jūs esat šī bērna vesele, šī spēja brīnīties un aplēst acis un ups, kas te vēl ir? Kas te vēl ir, ko es varu ieraudzīt? Kas te vēl tāds brīnišķīgs ir, ko es varu izdarīt? Kas te vēl tāds fantastisks ir, ko es varu izmainīt? Vēlreiz atgādini, tu maini pasauli. Tu maini pasauli katru brīdi.
sākot ar to, ka tā ir tava pasaule, vai ne tā? Paldies! Tā, mīlīgs jūs ļoti visus un gaidu. Gaidu. Vai kāds vēl kaut ko teiks? Vai es vēlreiz... tad citi šis te video ir tas, ko jūs saņemsiet savā īpašumā audio variantā. Un šita smieklu, smieklu celiņš, tā var teikt, īstenībā strādā fantastiski. Forumā es arī esmu ierakstījusi, bet ir tā, ka mani paziņas šita smieklu cilpiņu, kā viņi sauc, viņi palaiž tās pāris minūtes, lai viņš iet uz riņķi, uz riņķi, uz riņķi. Viņi saka, bērns nekā ne pa kam nebija mierni celties, ja arī piecelties bija mierni no rīta, tad nevarēja nekādīgi piedabūt apģērties, lai dotos uz bērnu dārzu. Atlīk uzlikt šo te ierakstu, mazais svaida, mamma arī smaida, mamma saka, pēkšņi atrod īstos vārdus, kā ar viņu runāt, viss notiek, pamēģiniet, ko tas ar jums dara. Tā ir jūsu pirmā dāvana, viņa tikko jūs būsiet pateikuši, jā, super, esmu iekšā, daru, izaicinu sevi, izaicinu pasauli, izaicinu savu prieku. Atā! Thank you.